Re! Viss ēters ir te! Saulēkta gaismā tā saucas koncerta programma, kas šovakar Rīgas domā noslēgs Latviešu mūzikas dienas Latvijas rudens. Koncertā skanēs tikai latviešu komponistu mūzika, tostarp komponistu Agneta Skrilovas un Andreja Selicka jaundarbi. Tā ir tradīcija, kuru Latviešu mūzikas dienas jau 4 gadus klausītājiem piedāvā kā lielāko vērtību. Un Saulēkta gaismas mēģinājumā viesojās žurnālista Ilze Strenga. Emīla Dārziņa melanholiskais valsis Rīgas domā ēģelnietis Ilonas Birģels un violnietis Paulus Šūmanis atskaņojumā cilvēka garu paceļ pāri ikdienībai. Doma ēģeļu maģiskumu abas mūziķis slavenajā skaņdarbā pirmoreiz sajūt pirms vairāk nekā 10 gadiem, kad izcilais ēģelnieks Tālivaldis Deksnis melanholisko valsi atskaņoja kopā ar toreiz vēl jauno violnieti Paulu Šūmani. Es meklēju to būtību, kas ir skaņdarbā, kas rezonē ar mani, lai tas būtu personīgi, lai tas būtu komponistu cienoši, bet lai tas būtu kā pārdzīvojums, kā piedzīvojums, kā kaut kas dzīves šeit un tagad. Un, protams, arī kā pirmo reizi. Tas ir vienmēr, jā, tu katru reizi spēlē šo mūziku kā pirmo reizi. Un patiesībā pēc šī koncerta man Paulas spēle tik ļoti iekrita sirsniņā, kad es saprotu, ka es ļoti gribu kopā ar viņu spēlēt un pilnīgi apusēju man skudriņas ir tad, kad tu spēlē, Paula. Koncertprogrammas Saulēkta gaismā centrā likts Agneta Skrilovas jaundarba Iedomājies ir Saulēktas pirmatskaņojums. Ideja sakņojas slavenās britu grupas Beatles dalībnieka Džona Lenona reiz paustajā atziņā. Cilvēki dara tik daudz cerību nesošas un brīnišķīgas lietas, bet cilvēki to nemaz nepamana kā saulēktu, jo daudzi vēl šajā laikā guļ. Nu, tāds tas stāsts. Tā varenība, kas ir ērģelēs, tas ir kaut kas kosmisks, tā kā saule, tā enerģija, kas ir saulē, to mēs varam dzirdēt, un ne tikai dzirdēt, bet sajust caur vibrācijām. Visa koncerta ideja kopā izsapņojas ēģelniece Ilona Birģele. Programmā iekļaujot arī latviešu komponistu Andreja Selicka jaundarbu Gliži, Ligeta Snēpes darbu Gaisma, Romalda Jermaka un Aivara Kalēja opusus. Šajā laikā tas tāds ļoti skaists moto, cerību nesošs, ļoti šobrīd ir vajadzīga. Saulēkta gaismā koncertprogramma 28. oktobra vakarā Rīgas domā noslēgs Latviešu mūzikas dienas Latvijas rudens. Ilze Streng, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.